Tā dodamies meklēt baterijas kalnu, kurš it kā atrodas uz privātas zemes. Saimnieki nav mājās, cerams, ka riepas nesadurs. Kukaiņi. Pilskalns kaut kur taisni uz priekšu sanāk. Pilskalns esot kaut kur tur, un kaut kur blakus esot kapu lauks. Mūs interesē Pilskalns. Pēc lidara datiem izteikt, pa auguru šeit nav, tikai milzīga bedra. Tā kā, kas zina, varbūt kāds ir noracis, vai? Smilts te it kā ir. Akmens paslēpies. Nekur.
Nu tādi mums tie pilskalni izskatās, nekur nav nekādu norāžu. Aizaudzis, var kaklu nolaust. Iespējams, kad var atrast tikai pēc koordinātām. Bet arī reizēm sanāk diezgan stipri domāt, vai ir īstā vieta vai nav. Tāpēc šis ir arī tāds labs piemērs, ka šādus objektus tomēr vajadzētu, ja ar norādēm turistiem, tad vismaz ar kaut kādām zīmēm nomarķēt, pēc kurām būtu skaidrs, ka mēs atrodamies reģistrētā senvēstures vietā. Tā, reku, te kaut kādi auguri ir. Izskatās, ka pilskalns tomēr varētu būt tas paugurs. Ej un mini. Tā kā kāds paugurs. Jā. Brikšņi. Aha. Tāds kā celiņš. Un reku, varbūt, ka ir arī pats pilskalns. Tas mums pēc tā izskatās. Tātad šis ir baterijas kalns. Droši vien. Kas tas pa ezeru ir? Dridža ezers. Dridzis, jā? Dridža ezers krastā. Nu, šis te izskatās, jā, pēc tāda paugura. Ir tāda izteiktāks pacēlums un tālāk aiziet. Paugurs. Nu, reku, te ir nogāzīt. Nogāzīt pret krastu. Nu, tas te varētu būt, jā, baterijas kalns vai baterijas kalns, kā viņas turtanīs vietējās izloksnēs mēdz dēvēt. Hei! Pats 100 pilskalnu varonis. Jā. Nu, šitas varētu būt taču, ne? Jā. Nu, tad tu redzi, jā? Ja es esmu jums līdz, tad ar baterijas kalniem nekāda problēma nav.
Tikai vai liderā viņš neizskatījās tā. Viņš izskatījās, mums varbūt neveiksmīgs uzņēmums, ka viņš nelikās izpār, ka viņam būtu kaut kāds reliefs tā. Jā. Citas tikai ezeri jāgalpa. Te kaut kādi noskalojumi veidojās. No virsotnes kaut ko skaloja jau nost. Jā. Ir, šitas būs īstais, tāds ļoti izteikts paugurs. Nu ko, jausimies izaicinājumam, rāpsimies augšā. Nogāze ir pastāva diezgan, kā mēs redzam. Bet nevarētu teikt, ka baigi augsta. Nu, bet skats pavarās ļoti labs. Uz Drīģa ezeru. Šeit ir tāds kā valns, kā izskatās. Un liela daļa aizauga uz krūmiem. Kāda mūsu, ar mūsu jaunā individuālā pieeja mūsu kultūra vēstures pieminekļa aizsargāšanai. Saucās, lai sliktie netiek klāt izrakt. Te var rakt uz vēlu paraušanu un neviens neredzēs.